Parunāsim arī par Ventspilniekiem sāpīgo tēmu. Tas ir siltumenerģijas tarifs, kas pieaugs iespaidīgi 62%. Vai mums ir cerība, ka tas varētu arī kristies, jo šķeldes cena tomēr krīt šobrīd? Jā, nu, vispirms par cipariem. Mēs, nevis mēs, bet Ventspils siltums, tarifu rēķina un pamato Ventspils siltums, izejot no pašizmaksas un pašizmaksas izmaiņām. Un tarifu nosaka valsts institūcija regulātors. Pašvaldībai šajā procesā nav nekādas kompetences, nav nekādas. Mēs kā patērētāji, bērndārzi, skolas, kultūras nami, koncertzāli, visi, mēs esam patērētāji. Un mēs, jo vairāk mums jāmaksā no budžeta pa siltumu, jo vairāk, mazāk mums nauda paliek, tāpat kā jebkuram no klātesošiem. Ja viņš patērē centralizēto siltumu apgādēju pieslēgts. Un tāpēc, protams, mēs sekojam līdz, kāda ir šī cēloņa seku sakarība, un mēs esam ļoti interesēti, lai tarifs būtu minimāls. Nu, lūk, tad šķelda, jūs pareizi teicāt, galvenais kurināmais, un šķeldas iepirkuma cena per kubikmetru vēl 2021. Gadā, pat, var teikt, 22. Gada sākumā, bija kaut kur ap 12 eiro per kubikmetru 12. Pēc tam viņa īsā laikā, pusgada laikā, uzkāpa uz līdz 30. Nu, mēs paši saprotam. Ja lieku pudeli ūdens, nu, ja viņa maksāja eiro un uzkāpa līdz 3 eiro, nu, ko jūs varat darīt? Jūs varat nedzert to pudeli. Ja, ja trīs pudeļu vietā izdzert vienu. Bet, nu, siltumā nav tik vienkārši, ja jūs jau nevarat tā vienkārši atslēgties. Nu, lūk, es tagad interesējos, jo skaidrs, ka šobrīd tas tarifs, kas siltums iesniedza to tarifu regulātoram, tas bija rudenī. Tur ir diezgan ilga laiks, kamēr viņi to vērtē, jo Ventspilī siltuma tarifs nebija palielinājies no 15. Gada. Es tagad no galvas runāju, ceru, ka nekļūdos. Un tāpēc to bija liela gara tā procedūra un stājas spēkā no 1. Aprīļa. Es kādreiz vakar zvanīju Uzara kungam, mēs uz siltumu vadītājiem, un ja bija tie apmēram 30 eiro par kubikmetru, tad tagad tā cena biržā ir kaut kur 28. Bet kāda viņa būs tad, kad siltums izsludinās kārtējo šķeldas iepirkumu, un viņi to darīšot maijā? To neviens nevar pateikt. Mēs visi ceram, es arī ļoti ceru, kad man, tāpēc, ka man Ventspilī arī dzīvoklis, kas tiek apkurdāts. Nu, kaut vai tā, ļoti merkantīli. Ja, bet, nu, protams, svarīgākais ir kopumā visiem. Mēs esam patērētāji, lai, protams, tās izmaksas būtu zemākas. Vajadzētu kristies, vajadzētu. Bet kāpēc viņas uzlica vispār? Redzat, visi dedzināja lēto Krievijas gāzi, un visi bija laimīgi, un tiem, kuri dedzināja Krievijas lēto gāzi, tiem tarifs par apkuri bija zemāks nekā tas, kas kurināja šķeldu. Tagad pēkšņi viss sagriezās ar kājām gaisā, un tad viena daļa no centralizētās siltuma apgādes katlumā jām pārgāja ļoti īsā laikā, rekonstruējās, nu, tas to Rēzekne, tur Daugavpils, nu, daudz pilsētas, kur bija gāze, pārgāja šķeldu. Līdz ar to pieprasījums šķeldas pieauga, a piedāvājums, jūs nevarat to tik ātri palielināt. Nu, varbūt cilvēks kāds domā, nu šķelda, piegāja mežā, reku krūmi, gran, un kur tev iekšā, nekas tam līdzīgi. Viņu vajag tos krūmus vajag nozāģēt vai zarus salikt kaudzē, viņiem līdz kaut kādam jūnijam jāstāv tur, viņiem ir jāapžūst, jo tur vajag, tur ir maksimālais tas mitruma procents un līdz ar to arī siltumspēja. Tā kā šķeldu nevar saražot ne nedēļas, ne mēneša laikā, tas nav tik vienkārši. Nu, protams, ja jūs tagad braucat viens plusi, krūmi visi tiek cirsti basveidā, tā kā visi cenšas nopelnīt no nekā naudu. Ja? Nu, mums atkal tas ir izdevīgi, tāpēc, ka tad piedāvājums šķeldas tirgu palielinās, un ja es ļoti ceru, ka tā šķeldas cena samazināsies. Ja tas tā būs, plus ja samazināsies elektroenerģijas cena, nu, tad būtu loģiski, ka tas tarifs samazināsies. Bet arī pie šī pieauguma Ventspilī siltuma apgādes centralizētās siltuma apgādes tarifs
būs zemākais starp lielajām pilsētām. Bet es pieļauju, ka ar šo cenu pieaugumu būs ļoti daudz ģimenes, kurām būs grūtības samaksāt par siltumu, vai ir kaut kāda atbalsta pasākuma? Nē, nu vispār jau šobrīd ir spēkā valsts atbalsta pasākuma, Ventspili viņus nepielieto, jo, lai viņus saņemtu, vajadzēja siltuma tarifam būt virs 65 eiro par megavatu stundu. Ventspili bija 54. Visa Latvija saņēma, Ventspils nesaņēma, tāpēc, ka vienkārši tas tarifs bija zem. Tagad viņš būs virs 65. Nu, un tad pusi no tā pieauguma valsts kompensēs. Vai valsts kompensēs arī pēc šīs epkuras sezonas? Nu, to es jums atbildēt nevaru.